Re, viss ēters ir te! Liepājā pilsētas nomalē aktīvi norit jaunā cietuma teritorijas atmežošanas darbi. Tos beidzāt līdzības veids ogres tehniku audzēkņi, kuri krūmus un kokus izcērt profesionālās izglītības prakses laikā. Teritorijas atmežošana ir viens no pēdējiem darbiem pirms būvniecības sākšanas, kur vēlas veikt divi pretendenti – Citrus Solutions un UPB. Tie jau aptuveni pēc mēneša iepirkuma komisijai prezentēs savu piedāvājumu. Šāds skats Liepājā aizaugušajā zemes gabalā pilsētas nomalē jāpten mēnesi liecina par atmežošanas darbiem aptuveni 10 hektāru platībā, kas norit saistībā ar teritorijas sagatavošanu topošā Liepājas cietuma būvniecībai. Šos darbus Tieslietu ministrija iepirkuma rezultātā uzdevusi veikt ogres tehnikumam, kas katru nedēļu šeit nodarbina savus audzēkņus, lai viņi gūtu praktiskas iemaņas veicot konkrētu pasūtījumu. Katru nedēļu mainoties studentiem šeit piedalās 4 topošie meža tehnikas vadītāji un 6 motorzāļu operatori. Vairāk skaitās kā praksi, lai uzlabotu savas iemaņas, strādāt traktoriem, kā arī mums ir instruktori klāti, kas vienmēr pastāsta kaut ko kā labāk darīt un pakoriģē un pieskata mūsu. Man šķiet tas ir viegli, samērā viegli, jo man vakar pašam ir pirmā reize, kas piesaistos par traktoru. Šodien jau labāk iet. Mums arī lieti noderēs iegūtais koku materiāls vērtīgais, jo mēs īstenojam arī koku apstrādes programmas, mēbeļu galtnieks namderis un izmantosim iegūto koku materiālu mācību procesu nodrošināšanai. Teritorijas atmežošana organizēta tikai pēc vairāk izpētes darba nobeiguma, piemēram, atbildīgajiem speciālistiem noskaidrojot, vai šeit nav saglabājusies nesprāgus munīcija. Pirms 5 gadiem teritorijā tika uziet 6,75 mm lielgabalu lādiņi, un tagad nesot informāciju par to, vai kopš tā laika ir atrasta vēl kādas sprādzienbīstama objekta. Plānots, ka būvdarbi šeit tiks sākti gada laikā, pēc tam, kad būs noslēgusies iepirkuma procedūra, lai ir Liepājas cietuma būvniecībai paredzētais valsts budžeta finansējums ir aptuveni 146 miljonu eiro, Tieslietu ministrs Jānis Bordāns norāda, ka summa vēl varot mainīties. Tas, protams, būs atkarīgs no tā piedāvājuma, kādu mēs saņemsim un sarunu procedūrā noteiksim visus šos konkrētās izmaksas. Tieslietu ministrs tostarp jau norādīs, ka pēc jaunā Liepājas cietuma pabeigšanas esošā cietuma ēka, kas atrodas Liepājas centrā, tiks nodota pašvaldības vajadzībām, neizslēdzot iespēju, ka tur varētu atrasties piemēram kultūras iestāde. Pilsēta no savas puses ir gatava veidot atsevišķus hakatons, lai mēģinātu jau savlaicīgi gatavoties šim procesam, ka tiek uzbūvēts konkrēts cietums šeit Alsungas ielā, kā mēs pakāpeniski varam pilnveidot to infrastruktūru, kādu ir esošajā cietumā pilsētas centrā, kā viņu saudzēt kopā ar dārzu ielu un veidot atsevišķu patiesībā teritoriju pilsētas vēsturiskajā centrā. Jau vēstīts, ka jaunajā Liepājas cietuma kompleksā būs paredzēts vietas 1200 ieslodzītajiem, kā arī tiks veidots aptuveni 400 jaunas darba vietas. Kopējā teritorija plāno 305 000 kvadrātmetru platībā. Paredzēts, ka jaunais Liepājas cietums tiks pabeigts 2025. gada 31. decembrī. Jānis Proģis Cinis, Aigars Breč, TV Kurzeme.